Esiet sveicināti, cienījamie sportscenas skatītāji, šodien Daugavpilī, Optibeta virslīgas ietvaros 7. Kārtas spēles Celtnieku stadionā. Futbola klubs Daugavpils savās mājās uzņem futbola klubu Ventspils. Vīlēla piespēles soda laukumā. Tīdenbergs izdara šeit centriem. Tīdenbergs uz Eristavi un Eristavi arī izlec augstāk līdz bumbai, tomēr nostājās tur jau priekšā Cucurs. Un tādējādi neizdevās tur izvērst kaut ko bīstam no šīs situācijas šodienas mājiniekiem. Tikmēr Namdi Ofors saglabā bumbu. Ofors sit pa vārtiem, skaists atvairījums, vēl viens moments sitiens. Un Daugavpils atklāja šodienas spēlē rezultātu un izdara to Kovaļovs. Un redzam šeit arī tūplānā parādu. Mums spēlētāji ir devušies visās sešās iepriekšējās spēlēs. Nu, tāpat 20 spēlētājus. Viorels Frunze izmantojas. Starts sastāvā tikmēr bīstama epizode vienā pieskārienā. Tur sit pa vārtiem. Un tagad Afanasjevs ar bumbu. Un noteikumu robežās pret viņu nospēlē Ondongs. Un līdz ar to iespēja jau tagad Ventspils komandai organizēt savu pretsbrukumu. Tīdenbergs piespēl soda laukumā un šeit ļoti neveicās Daugavpiliešiem un savos vārtos ieraida bumbu Akpudža un tādējādi rezultāts kļūst viens pret viens. Daniels Adietei, Raivs Ķirš un Tatsūro Nagamatsu. Un tikmēr Ventspils ieraujās soda laukumā, sitiens tuvējās Tūrijs Svārups un bumbu lido rokās Daugavpiliešu vārtsargam, tomēr tas jau vairs nav svarīgi, tāpēc, kad izskatās, ka Idovu nopelna brīdinājumu un sakos soda sitiens, 11 metru soda sitiens. Svarups sit pa vārtiem un Dubadelovs atvēra šo te pendeli, līksmo Daugavpiliešu tribīnes, lieliski nospēlē Daugavpiliešu jaunais vārtsargs. Kirils Makējevs, bet nedaudz pa tālu atlaida bumbu, līdz ar to neizdevās turpināt uzbrukumu. Varbūt tagad izdosies kaut kā sāsināt Makējevam situāciju. Un te jau visticamāk viens no skaistākajiem vārtu gūmiem šajā sezonā. Nevar zināt, vai Makējevs tur centās sīst pa vārtiem vai centrēt. Izskatās jau pēc reakcijas, kad vairāk centrēt gribēja Makējevs, bet rezultāts kļūst 2-1. Tikmēr Lukas Vilela izpilda centrējumu. Un bīstam situācijas Svārups aci Dubadelovs un otro reizi jau, kā teicam, nospēlē Dubadelovs. Tīdenbergs piespēlē Stuglim. Neveiksmīgi nospēlē Stuglis, bumbu pie Ofora, tālāk Afanasjevs. Afanasjevs ielauž soda laukumā. Afanasjevs izdodas apspēlēt pretnieku sitiens pa vārtiem. Un tur jau Nagamatsu tiek pie bumbas un rezultāts kļūst 3-1 un Daugavpilieši izspēr ļoti platu soli pretī uzvarai šodienas spēlē. Nu, un paši Ventspilnieki arī šeit organizē šo te momentu. Limbašovs piespēlēms Delešvilīms. Delešvilī bumbu nogādāt tiek soda laukumā, tur gan labi pacīnās Akpudža. Sitiens pa vārtiem, tur lieliski nospēlē Dubadelovs un arī vēlreiz Dubadelovs, ka es nospēlē un ko šeit izlems Treimans, tur, protams, aizstāv Daugavpiliešu savu vārtsargu asumi arī starp abu komandu futbolistiem. Nu, un tagad jāizšķir šis viss Dubadelovs un pārāk bīstam tur nospēlē Ventspilnieks spēlētājs un tiek parādīta sarkanā kartīte Danīlam Ulimbašovam. Nu, un tādējādi arvien mazāk cerība atstāja Ventspils faniem Danīls Ulimbašovs šajā situācijā. Sako centrējums sitiens un tur jau no pašas vārtu līnijas izsit bumbu viens no Daugavpiliešiem un ļoti svarīgi, protams, šī epizode bija. Neizdevās tur apspēlēt Vilelu un viss spēle noslēgusies ļoti skatāmā un notikumiem bagātā spēlē. Futbolklubs Daugavpils izcīna uzvaru par futbolklubu Ventspils.